2. jūnijā valsts ieņēmuma dienesta muitas policijas pārvalde veicot operatīvo darbu uz Terehovas Ludus tranzītceļa apturēja divas kravas automašīnas. Uzreiz pārbaudot preču pavadzīmes atklājās tās ir viltotas, un kravas mašīnas ar vilcējiem ir pārpildītas ar kontrabandas preci – Krievijas un Baltkrievijas markas cigaretēm. Automašīnu vadītāja viens Latvijas pilsonis, otrs Krievijas pilsonis ar uzturēšanas atļauju Latvijā uzrādīja viltotu preču deklarāciju, kā arī pavaddokumenti bija viltoti. Jautājums, kā krava pirms pāris stundām mierīgi varēja ieceļot caur Terehovas robežkontroles punktu nemanot, paliek neatbildēts. Šobrīd notiek krimināla procesa izmeklēšana, kurā ir aizturēti arī 3 muitas darbinieki un viens pārstāvis no robežsardzes. Kā uzsver valsts ieņēmuma dienesta pārvaldes direktors Edijs Ceipe, vilkaču izķešana turpināsies. Tie vilkači ir visur un viņiem jātiek vaļā. Un preventīvi divas iespējas noķert un sodīt un atbrīvoties no tādiem. Bet tas ir daudz grūtāks un ilgākajams ceļš, teiksim tā, un vieglākais un saprātīgākais ceļš ir preventīvs, tas kā uz nākotni, mazināt šos riskus, uzraudzīt, rūpēties par darbinieku motivāciju un baidīt to zaudēt savu darbu, respektīvi, ka būtu sociālās garantijas pietiekam labas, atalgojums pietiekam labs. Aizturētājiem amatpersonām muitas un robežsardzes darbā ir liels stāžs no 10 līdz 20 gadiem pieredzes. Vidēji bruto alga muitas darbiniekiem ir 800 eiro, robežsargiem mazliet mazāk. Kas pamudināja tā rīkoties un iesaistīties nelikumīgās darbībās, nav skaidrs arī kolēģiem. Robežkontroles punkts Terehova ir visvieglākais ceļš kontrabandas ievešanai. 2 gadu laikā svari, kas norādītu īstu kravas auto svaru ar vai bez preces, nedarbojas. Praktiski nav kur iespēja salīdzināt, cik sver krava. Rentgens nedarbojas jau no 2013. Gada. Muitas kontroles darbs praktiski notiek ar rokām. Iebrauc mašīnu, viņa šādu talonu izsniedz. Ja? Tad robežsargs, kurš izsniedz talonu, ieraksta laiku, kad mašīna iebrauc kontrolu punktu teritoriju un izpērš savu personīgu spiedumu par to, ka viņš ielaidīs automašīnu. Šeit ieraksta automašīnas datus, tālāk mašīna dodas uz kontrolas zonu. Kontrolas zonu pārbauda pirmais robežsargs, ieraksta laiku, cik uz viņš mašīnu pārbaudīja. Tālāk seko muitas pārbaude, muitnieks ieliek savu spiedogu un veic ierakstu. Kontrola veikta, bez kravas automašīna parakstās, ieliek laiku. Robežsargs, kurš sēž pie otras barjeras, viņš saņem šo talonu no vadītāja atpakaļ, pārbauda, vai visas piedogi ir. Tas nozīmē, ka visi darbi bija veikti, visas pārbaudes ir veiktas. Ieliek savu spiedogu un parakstās. Šis talons tiek atdos priekšniekam, pie manis viņš glabās 2 gadus. Ja ne pēkšņi pēc tam parādās kaut kāda situācija un izmeklēšanas dienas te pieprasa atpakaļ, pieprasa informāciju, ja viņi griežas pie manis, es viņam atdodu talonu. Un tādu veidu mēs varam secināt, kurš konkrēti automašīna ir pārbaudījis. Šī gada laikā cīņā ar kontrabandas apkarošanu Latvijā jau ir aizturēti 5 muitas darbinieki.